Eiropas čempionāts 17. vieta. Ko tas nozīmē Eiropas čempionāts freestylā? Kas tā ir pa konkurenci, jo pirmo reizi kāds no Latvijas tur kaut ko mēģina darīt? Teiksim tā, windsurfing ir vairākas disciplīnas, un freestyles ir viena no tehniskākām disciplīnām pasaulē. Pasaules mērogā ar freestyle vispār nodarbojas relatīvi maz cilvēku, ja mēs ņemam visu burātāju kopu. Saimi, jā. Līdz ar to, Holanda noslēdzoši Eiropas posmu piedalās 32 braucē, no kuriem 5 bija pasaules top 5, jā. Top 6 braucē. Jā. Jūs varētu nokļūt, gan jebkurš cilvēks varētu pieteikties, un varbūt tas viņu iekļautu arī sacensības. Jā. Te mēs redzam, jā, tos elements. Ir cits jautājums, jā, tas ir fragmentārā Mada Visvaiks, otra vieta pasaules kausa, un Bals Mullers ir strākākais freestylists, tas ir sudrabā medalists Eiropas. Būtībā tev jādejo pa viļņiem, vai ne? Principā, freestyle pastāv noteikti trīki. To ir diezgan daudz. Jā. Un es pateikšu godīgi, es dotajā brīdi neesmu visus apguvis. Un es domāju, ka tikai varbūt tās, tikai tie top 10 čaļi, varbūt, kas reāli var izpildīt gan visu kuru trīku. Jā. Un jāsaprot to, ka ne jau visos apstākļos var izpildīt trīkus. Jo mūsu laika tas freestyles aizgāja visos sporta veidos jau diezgan augstu. Trāki. Sportīsti taisa ar vienu jaunākus un jaunākus trīkus, kas ir tehniski sarežģītāki, kuriem vajadzīgs stiprāks vējš, jo tam trīkiem vajag lielāku augstumu un lielāku amplitūdu un tā tālāk. Tas paliek ar vienu ekstremāku. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.